Rīgā sākuši skaitīt naudu, ko Staķis ir tērējis, bet ko paši progresīvie stāstīja iepriekš? Apturēja naudas nonākšanas hemotai kabatās. Pareizi Edmund pārvirzījuši uz pareizām kabatām. Ieguldījums cilvēkos ir investīcija. Viestur pareizi būtu ieguldījums savos cilvēkos. Pārmaiņas politiskajā kultūrā ir neizbēgamas. Antoņīna, politisko kultūru progresīvo stilā, visi tagad redz, te jums bija cīņa ar korupciju, par atklātību un schēmu apkarošana.